Re, viss ēters ir te! Valdības ministri turpina spriest par COVID-19 izplatības ierobežošanu. Krīzes vadības padomē gaidām lēmumi, kā tieši straujo slimības pieaugumu apstādināt. Politiķi ir brīdinājuši, ka ierobežojumi kļūs stingrāki, taču konkrētas informācijas, ar ko tieši iedzīvotājiem jārēķinās, pagaidām vēl trūkst. Tāpēc šobrīd tiešraidē jums pievienojas kolēģis Māris Klūga. Sveiks, Māri, tu šobrīd atrodies ministra kabinetā, vai šī sēde jau ir beigusies? Sveiki, kolēģi, labvakar, skatītāji. Krīzes vadības padomes sēde joprojām turpinās aiz šīm durvīm. Tātad jau 5 stundas politiķi ar ekspertiem, ar dienestu vadītājiem turpina diskutēt par rīcības scenārijiem, kā tātad rīkoties tālāk. Kādi ir šie scenāriji? Zināms, ļoti mazi oficiālu informāciju iestādes nesniedz. Un jāteic arī par šīs dienas tālāko dienas kārtību gan daudz jautājumu, jo, lai pieņemtu jebkādas izmaiņas ierobežojumos, ir nepieciešama valdības sēde, kura izsludināta joprojām nav. Aptuveni pirms stundas ministri paņēma pārtraukumu šajā krīzes vadības padomes sēdē un devās augšā stāv augstā, kur ir ministru prezidenta Krišjāna Kariņa birojs, vaicāja premjeram Kariņam, vai šodien būs lēmumi. Un viņš vien atbildēja, ka paņēmām pauzi, un arī kopumā ministri bija diezgan nerunīgi. Veselības ministrs Daniels Pavļuts atzina, ka informācijas ir ļoti daudz faktoru jāņem vērā šodien lēmumu pieņemšanā, un varēja noprast, ka process šobrīd tiešām ir ļoti smags aiz šīm durvīm. Tā kā turpināsim gaidīt, kādas ziņas pienāks. Jā, bet Māri, tu minēji, ka šie scenāri iespējami ir ļoti dažādi, vai ir zināms vismaz kaut nedaudz, kādi tad šī ierobežojuma varētu būt, ar kuriem sabiedrībai nākotnē būtu iespējams jārēķinās? Veselības ministrs Daniels Pavļuts ir publiski paudis, ka, piemēram, pakalpojuma pieejamība nevakcinētām personām būtu krietni ierobežotāka, tātad pārsvarā visos pakalpojumos, izņemot pirmās nepieciešamības, būtu jāuzrāda vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāts, tātad ar testiem vairs nepietiktu. Tāpat jāatzīst, ka konkrēti šādu priekšlikumu, kā tas izskatītos uz papīru, mēs neredzam, jo iestādes to šobrīd ir atteikušas, bet neoficiāli ir zināms, ka vēl arī notiek diskusijas par ierobežojumiem, piemēram, tirzniecībā un kā padarīt veikalus drošākus, piemēram, vai arī sadalīt veikalus kādās daļās, kur drīkstētu kādos veikalos iepirkties tikai vakcinētie, kur nebūtu jāuzrāda certifikāts. Tāpat mums zināms, ka smagas diskusijas ir tieši par vakcinēto cilvēku ierobežojumiem, piemēram, vai būtu jānosaka kāds ierobežojums pulcēšanās skaitam arī tad, ja visi klātesošie ir vakcinēti vai COVID-19 pārslimojuši. Un tas tātad varētu būt ietekmēt arī pasākumus dažādās nozarēs, kuri notiek tā sauktajā zaļajā vidē. Vēl tāpat ir mērķis panākt, ka cilvēki atsāk iekštelpās nesāt maskas. Īsti nav skaidrs, vai tā būtu rekomendācija vakcinētām personām, vai arī obligāti būtu maskas jānesā iekštelpās. Tāpat noteikti pārēj uz attālināto darbu ir tas, kas tiks mudināts ar šiem iecerētajiem grozījumiem, bet kā jau minēju, ļoti grūti paredzēt šobrīd, kādi tieši izskatīsies jaunie ierobežojumi, jo, kā mēs varam noprast, tad diskusijas par tiem šobrīd tiešām ir smagas un atliek tikai gaidīt, kādu lēmumu tiks pieņemt. Vēl var atgādināt, ka vakar ārstu preses konferencē tika sniegts vēstījums, ka viennozīmīgi ir jābūt arī ierobežojumiem ne tikai nevakcinētām, arī vakcinētām personām, bet varam redzēt, ka politiķu vidū noteikti ir atšķirīgi viedokļi, vai tiešām tā ir jārīkojās, vai arī ir iespējami arī citi scenāriji, kā no šīs COVID-19 uzliesmojuma straujā, kas šonadēļ notiek, kā no tā izbēgt. Jā, paldies, Māri, tātad dzirdējām, ka krīzes vadības padome, kura ilgst jau 5 stundas, joprojām nav noslēgusies rezultātiem. Šobrīd tikai varam spriest, kādi varētu būt iespējamie ierobežojumi, bet, kā arī dzirdējām no Māra Klūgas, kurš ziņoja tiešraidē no ministra kabineta, ministri bijuši nerunīgi, šobrīd ņēmuši pauzi, un mēs gaidīsim, kādi būs rezultāti.